Re, viss ēters ir te! Rīgas maratons notiks jau rīt, taču šodien mazo ģimeņu trasi pie brīvības pieminekļa izmēģināja jaunākie sportisti. Lietus un dragnais laiks viņiem netraucēja un ar mazajiem skrējējiem sarunājās Dāvids Freidenfelds. Izmirkuši līdz ādai, kurpes piesmēluši, bet ar plašu smaidu. Tādi ir šīs lietainās sestdienas jaunākie skrējēji. Mazais maratons esot gaidīts pārāk ilgi, lai lietus būtu iemesls tā atlikšanai. Skrienu sacensībās, treniņos un vienkārši tāpat mums. Lietus ir nekas. Mums brīnišķīgi gāja, perfekti, ideāla diena, lietas netraucē, galvenais ir labs noskaņojums. Pēc ūdens pudelēm rindu nebija, un par pārkaršanu arī neviens nesūdzējās. Smejoties, saka maratona brīvprātīgiem, un arī tie, kuriem lietu skriet nepatīk, nenožēlo dalību. Lai gan distance maza, tikai viena jūdze, jeb 1,6 km, finšēt ir prieks un možums saglabāšoties visu dienu. Pieredzējošākie skrējēji atmins, ka arī pērn bērnu dienā lija. Viņi cer, ka vismaz nākamgad beidzot skries saules pavadīti. Nu, man gāja labi, bet vienīgā problēma lietas, tas var kā pagājuši, kad visu lietu. Grūti gāja, jo bērns pazuda uzreiz. Pazuda, jā? Sameklējam tagad visu kārtībā. Ļoti labi, mēs esam tik priecīgi. Man pirmais skrējiens pēc bebīšu piedzimšanas. Viņa īpaši izbaudīja skrējienu, jo viņa forši aizmig un viņai ir ērti. Bet lielā maratona starta šāviens būs rīt no rīta 7:00. Rīkotāji aicina ikvienu dalībnieku nepārcensties un tiecoties pēc labākā rezultāta nesagādāt veselības problēmas. Bet visiem satiksmes dalībniekiem jārēķinās, ka rīt Rīgā satiksme būs ierobežota. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.